klausāties skanošo Latvijas Bankas raidierakstu. Šodien esam studijā trietā divi Latvijas Bankas ekonomisti un viens Latvijas Bankas neekonomists. Šodien tēma, kas notiek ar otrā pensiju fonda kapitāla uzkrājumu. Ekonomika šūpojas un tādēļ ir finanšu tirga šūpojas. Un mūsu kapitāls uzkrātais neaug kā gribētos vai pat rūk. Ko ar to darīt, kā par to domāt? Otrs, nebeidzamā tēma, ilgspēlējošā tēma Latvijā diskusija, kur tad īsti ieguldīt dažādo līmeņu pensiju fondu līdzekļus. Sāksim varbūt ar mazu atkāpi vispirms. Oļegs Tkačevs, mūsu ekonomists, kurš ir sekojis pensiju sistēmai, tai veidojoties, atgādina lūdzu mums ikdienas cilvēks. Es personīgi netik labi varbūt sekoju, kā tad tur ir ar tiem dažādajiem līmeņiem un dažādajiem avotiem un pašu filozofiju, kāpēc mums ir vajadzīgi trīs pīlāri, tā teikt, lai tā lieta uz to balstītos. Jā, nu tad ļoti īsi. Tiešām mums Latvijā ir trīs pensiju līmeņi. Pirmais līmenis ir pēc būtības valsts nodrošināta pensija. Mēs maksājam 14% sociālās apdrošināšanas iemaksas, un tā nauda tiek izlietota šobrīd esošajiem pensionāriem, par ko pretī mēs saņemsim pensiju pensionējoties nākotnē. Otrais līmenis ir 6% valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas, ko mēs iemaksājam, kas faktiski tiek ieguldīts finanšu aktīvos. Un par to lielā mērā šodien, Dan, jā, būs mūsu runa. Noteikti. Un tad, un visbeidzot, trešais līmenis ir privātas pensijas. Nu, pēc būtības tas ir brīvprātīgais līmenis, jebkurš cilvēks var brīvprātīgi tajā piedalīties vai nepiedalīties. Kāpēc ir nepieciešams tas otrais pensiju līmenis? Nu, faktiski tas otrais pensiju līmenis vai valsts fondēta pensiju schēma tika izveidota tādēļ, lai palīdzētu kompensēt ienākumu aizstājumības kritumu pirmajā līmenī. Un lai vienkārši, es pieminēšu tūlītās dažas cipras, lai tas būtu skaidrs, ko nozīmē kompensēt. Tātad šobrīd Latvija uz trīs individiem darbsvietas vecumā, vai teiks savādāk, uz vienu pensionāru ir trīs individi darbsvietas vecumā. 2060. Gadā būs tikai 1,5 un pusotras individs uz vienu pensionāru. Tātad kritums faktiski no 3 līdz 1,5. Ja? Tad tas nozīmē to, ka nākotne nevarēs rēķināties ar dāsnu pensiju. Un līdz ar to tas pensijas aizstājumības līmenis būs mazāks nekā šobrīd. Tad, kad tu sāki nevar rēķināties ar dāsnu pensiju, tikai no viena līmeņa, droši vien jāpiebilst, jā? Tad restitīvi ir jābūt iesaistītam. Jā, jā. Vairākos līmeņos, lai tev, tā teikt, tos būtu salikt jā. Dažādos groziņos, lai pelnīšana notiktu jā. Arī no dažādos avotos vietās un tam līdzīgi, vai ne? Tā ir tā, jā, tieši tā filozofija, ne? Tieši tā. Un līdz ar to tas otrais līmenis tika izveidots tādēļ ar domu, lai kompensētu šo te kritumu, kas izriet no demografiskas slēpslīdes. Lieliski, bet kā ir šobrīd ar visu kritumu kompensēšanu un tam līdzīgi Dans Štērmans, Latvijas Bankas ekonomists, kurš arī, protams, kā ir kurš ekonomists sekot tam, kas notiek tirgos. Saka, lūdzu, kā vidusmēr cilvēkam man sekot, nu, domāt par šo lietu, nu, kā tagad tas kapitāls tā kā tur man rūk pat varbūt un nebūtu neaug, kā gribētos. Kā tad ir ar to, ko Oļegs mums tad teica par kompensēšanu? Jā, protams, konkrēti šobrīd par to runājot, varbūt liekas dīvaini, ka otrajām līmenim būtu jāpalīdz kompensēt demografisko kritumu, bet ja mēs pastāmies uz to, kas notiek ar naudu otrajā līmenī, tad faktiski tā vietā, lai augtu pēdējā gada laikā, vērtība ieguldījumiem ir kritusies. Taču jāsaprot, ka otrais līmenis, kā jau Oļegs pieminēja, tas ir ieguldījums finanšu aktīvos. Un finanšu aktīviem ir sagaidāms ienesīgums, un ienesīgums arī, protams, ir saistīts ar risku. Ir grūti iedomāties ilgtermiņā tādu ienesīgumu, kas spētu reāli palīdzēt izmaksāt šīs pensijas, kas nebūtu pamatots ne ar kādu risku. Un risks, protams, īstermiņā arī izpaužas, ka šādi kritumi. Finanšu tirgus vēsturē šādi kritumi ir bijuši vairāk, un tas nav nekas nepieredzēts. Vienkārši šādos brīžos, it īpaši mēs runājam par ilgtermiņu investīciju kā pensiju plāns,
vienkārši ir jāgaida un jāsaprot, ka nu, neviens vēl no šiem kritumiem nekad nav bijis neatgriezins. Tā, no vienas puses varētu teikt tā, nu, ir jābauda tās tirgus šūpols, kādas nu, viņas nāk, ja tas tā kā neizbēgamais, Jā. Bet droši vien, ka tas dieviņš ir tajās detaļās. Proti, tad, kad ir runa par to, kur tad, kā tā instrumentā finanšu, tad tu īstesi tur vai tā tava naudiņa tur ir ieguldīta, cik aktīvi vai konservatīvi tu esi izvēlējies rīkoties. Šeit es jau uzreiz teikšu, mēs receptus droši vien nedosim, un es arī nespiedīšu no tevis nekādu padomu, tā teikt, vai guldīt akcijās vai obligācijās, bet kaut kādas nu, vispār apsvērums šajā virzienā, teiksim, vai ilgtermiņā, par ko tu runāji, ja, ka ir jāskatās uz šīm lietām ilgtermiņā, tur 10, 20, 25, 30 gadu griezumā, vai ir kaut kādas sakarības, ko var novērot attiecībā uz tur ieguldījumiem akcijās un obligācijās, vai tāda līmeņa secinājums tu vari ar tādu padalīties? Jā, protams, un tas arī nav nekāds ieteikums vai mūsu viedoklis, bet tie ir vienkārši fakti. Kopš mums ir pieejami kvalitatīvi dati par ienesīgumiem, tad Amerikā tas varētu būt pagājušā gadsimta 70. 80. Gadi. Akcijas ir bijušas ienesīgākas par obligācijām, bet arī svārstīgākas. Un tas nozīmē, ka jaunākiem cilvēkiem, kuriem vēl ir vairāk gadu līdz pensijai, parasti tiek ieteikts investēt riskantākos aktīvos, lai arī varētu cerēt uz lielāku ienesīgumu. Un tā sanāk, ka tās ir akcijas, balstoties uz vēsturisko pieredzi. Savukārt cilvēkiem, kuriem jau tuvojas pensionēšanas vecums, parasti iesaka pakāpeniski no riskantākiem aktīviem pāriet uz konservatīvākiem aktīviem un parasti ar to saprot nu, attīstīto valstu emitētās obligācijas, kas, ja pastās uz vēsturiskiem datiem, nav bijušas tik ienesīgas kā akcijas. Bet par šo starp citu, kā vienmēr ekonomikā, var strīdēties un ir pētījumi, kas mēģina iet vēl tālāk pagātnē, mēģinot rekonstruēt ienesīgumus pat ASV, sākot no 19. Gadsimta sākuma. Un, ja un skatā, tas ļauj secināt to, ko? Jā, un tajos datos, īstenībā, tas akciju parākums vairs nav tik izteikts. Jāatceras, ka galvenā ideja otrajam pensiju līmenim, un tas ir jāpatur prātā, ir pakaļaut savu kapitālu riskam, lai varētu kapitāls pieaugt. Un tas ir iespējams gan ar obligācijām, gan ar akcijām. Jā, šobrīd ir kritumi, bet gan obligācijas, gan akcijas ļoti ilgā termiņā, teiksim, līdz pensionēšanas vecumam, ir sagaidāms, kā vērtība augs. Un kā Oriks pieminēja, ļaus mums nodrošināt labākas pensijas, nekā, ja tas varbūt būtu tikai pirmo līmeni. Kā mums ir ar pieredzi Latvijā, ar to, kas līdz šim ir darīts, vai mēs esam bijuši vairāk uz konservatīvo pusi, varbūt pārāk konservatīvi, ja var kā uz otru pusi, varbūt pārāk pārgalvīgi, kāda tur mums tā pieredze ir? Mēs bieži dzirdam, ka kritizē to otro pensiju līmeni tādā ziņā, ka viņš nav devis solīto vai gaidīto ienesīgumu pagātnē. Problēma ir tajā, ka līdz šim, nu, teiksim tā, līdz nesenam laikam bijuši vairāk šķēršļi, kur var ieguldīt to otrā līmeņa kapitālu un arī diezgan augstas pārvaldīšanas izmaksas bija. Ja, un tas divas lietas šobrīd ir atrisināts. Pārvaldīšanas izmaksas tika samazinātas diezgan būtiski. Un šobrīd no 2021. Gada ir atļauts pilnīgi visu kapitālu investēt akcijās, kā mēs zinām, iepriekš tā nebija, iepriekš varēja ieguldīt tikai daļu, un visu pārējo vajadzēja ieguldīt valdības vērts. Atgādina mūsu kāds bija tas procents? Tur pakāpeniski tika, teiksim, palielināts tas atļaujamais akciju īpatsvars. Okay, jā, pirmsākumos tur varbūt bija 25-50% akcijās, tad, ja nemaldos, kaut kur 17. Gadā tika atļauts līdz 75%, un tikai pirms pāris gadiem tiešām, ka pilnīgi viss var tikt ieguldīts akcijās. Un tāpēc ir parādījušies šie plāni, kurus sauc par aktīviem plāniem 100%.
Tie ir plāni, kur akcijās tiek ieguldīts no 75% līdz 100%. Tādi nav eksistējuši faktiski vēl pirms 10 gadiem. Tad restītā sistēma ir nu, darīta pilnīgāk šādā virzienā, teiksim, tāda skološanās tur ir. Faktiski sistēma tika pilnveidota, ja? Jo līdz šim tā sistēma nebija līdz galam vēl izstrādāta. Bet jāatzīmē arī tas, ka esošie pensionāri vai tie pensionāri, kas tagad pensionējas, nu, tur lielāka daļa viņam tomēr nāk no pirmā pensiju līmeņa, ja? Un tad otrais pensiju līmenis sāk spēlēt lielāku lomu ar laiku, nu jau tuvākajā nākotnē, ja? Bet līdz šim, protams, tie esošie pensionāri lielāko tie saņem pensiju pirmā līmeņa. Principā, mēs esam spējuši, vismaz priekš manis, radīt sajūtu, ka ir jāelpo dziļi, tirgus šūpojas, bet jāelpo dziļi un jāturpina ieguldīt, jo riskēt ir prātīgāk nekā neriskēt. Un tā teikt, vecais labais teiciens par to šampānieti, kuru dzer tas, kurš riskē. Tā teikt. Otra tēma, ko mēs vēl varētu mēģināt paspēt dažās minūtēs izrunāt, Latvijā ilgi ir arī droši vien kā daļa no šīs sistēmas tapšanas un pilnveidošanās ir visu laiku tāds fona dialogs vai publiska diskusija bijusi. Nu tad kur tad ieguldīt šos otrā pensiju līmeņa fondus, kur tad prātīgāk? Vai tad ārzemēs visus? Vai tad visus Latvijā? Vai tad kādos uzņēmumos vai kādās nozarēs vai visus Latvijas mežos un tam līdzīgi? Un es saprotu, ka tā saruna arī šobrīd vēl ar vienu, tā teikt, burzguļo mums kaut kādā fonā. Es saprotu, ka arī jūs viens vai otrs esat kādā šādā diskusijā pēc jums nesen piedalījušies. Kādas ir šobrīd tās vēsmas? Un ko tu teikti, kādu biezu vārdu pindacīšas tu teikti tajā virzienā? Mums visus bērnību māca, ka nevajag likt visas solas vienā grozā. Te ir tieši tas pats, vai ne? Nu, nevajag visu ieguldīt vienā uzņēmumā vai vienā valstī. Un arī noteikti nevajag visu ieguldīt Latvijā. Ja mēs ieguldam visu otrā pensiju līmeņa kapitālu Latvijā, Latvijas uzņēmumos vai mežos, kā jūs sakat, nu tad faktiski tas mērķis, otrā līmeņa mērķis, ja kompensēt pirmā līmeņa aizstājumības kritumu, tas mērķis nevar tikt sasniegts. Pirmais līmenis pēc būtības ir saistīts ar Latvijas ekonomikas, Latvijas demogrāfijas sniegumu, Un ja mēs arī otro līmeni piesaistīsim faktiski pie Latvijas ekonomikas snieguma, tad tas diversifikācijas un kompensēšanas mehanisms izzūd. Ja, un daudzi to vienkārši nesaprot, jo otrā līmeņa mērķis ir palīdzēt pensionāriem tikt pie lielākas pensijas. Nav mērķis ar šiem tie līdzekļiem veicināt tur Latvijas tautsaimniecības attīstību. Tur vairāki citi instrumenti, kā to var darīt. Ja. Par cik galvenais mērķis ir palīdzēt tikt pie augstākas pensijas, nu tad neko labāku, kā diversificēt šos ieguldījumus, nevar izdomāt. Vai šajā reizē mēs nevaram teikt paldies mūsu igauņu bārleņiem, kolēģiem un kaimiņiem, kuri ar šo lietu ir salīdzinoši nesen paeksperimentējuši, vai tur ir kaut kādi jau ekonomista vērojumi, tā teikt, no malas varbūt? Es vienkārši gribu uzreiz tad atgādināt, varbūt kas ir par ko iet runa vai ne. Tad Igaunijai nesen tika veikta reforma un tika atļauts visus ieguldījumus, tad visu kapitālu, kas uzkrāts otrajā pensiju līmenī, izņemt ārā. Kas rezultātā ir noticis, nu pēc mums pieejamas informācijas, ap ceturdaļas dalībnieku izņēma savus līdzekļus, tad katrais ceturtais izņēma savu kapitālu. No tiem katrs faktiski piektais vēl nav izlēmis, ko darīt ar izņemto kapitālu. Nauda stāv kontā, nauda nepelna, bet un turklāt nauda arī zaudē vērtību, jo Igauniekam mēs zinām ar valsts ar visaugstāko vai vienu no augstākajām inflācijas radītājiem Eiropas Savienībā. Ja? Man liekas, 25%. Tad faktiski ceturdaļu no uzkrājumiem ir zaudēta. Bet visvairāk cilvēki, kas izņēma šo naudu, ap 60% vienkārši to iztērēja. Viņi neiegulda nekur citur, viņi vienkārši iztērē, perkot mašīnas, tur televīzors vai citas preces. Ja? Nu, faktiski tā nauda, kas tika domāta nākotnē, vienkārši vienā brīdī tika, nu es neteiktu zaudēt, protams, cilvēki gūst labumu no tā, ko viņi iegūs. Ne? Kas izklausās prātīgāk nekā turēt kontaktu, vispār nedarīt pilnīgu. Jā, bet nu, diemžēl tā tas ir. Un tā reforma tika vairāk kārt arī kritizēta no tajā skaitā starptautisko finanšu organizāciju puses, no valūtas fonda un arī Igaunijas bankās ir kritizējuši šo reformu.
Atgādinu lūdzu, vēl, ja reiz mēs par to esam sākuši, tad varbūt arī ar šo nosītī sevišķi labo piemēru noslēgsim. Atgādinu lūdzu, kādi bija tie apsvērumi. Nu, kāpēc tas tā kā ekonomikas sildīšana bija igauņu galvenais apsvērums, tā teikt, ja kas bija tas brīdis, kad tas tika izlemts? Galvenais apsvērums bija ļauj individiem pašiem rīkoties, kā viņi vēlas. Jā. Pašiem. Kas ir cēlu, nu, kas principā ir kā cēlu. Jā, bet jā. Mēs zinām, ka, ja, redziet, tur ir tā lieta, ka sākotnēji bija domāts, ka cilvēki paši tā kā ieguldīs. Jā, varbūt viņi izņems tos līdzekļus no otrā pensiju līmeņa, bet viņi tos līdzekļus ieguldīs tur alternatīvajos ieguldījumu fondos. Tā nenotika. Šie ieguldījumu fondi palika nepopulāri. Nauda vienkārši tika izlietota. Un tas, principā, saskan gan ar visu teorētisku un empirisku literatūru, kas pierāda, ka nu, cilvēki paši par sevi diez vai ir tendēti taupīt un tendēti krāt līdzekļus ja, un ieguldīt. Un ka viņiem tomēr ir vajadzīgs kaut kāds... Atspaids tādas sistēmas veidājumi. Jā, tieši tā. Es teiktu, ka mēs esam pamatlietas jaudājuši šajās minūtēs izrunāt, vai ir kaut kas tāds, kas jums kā ekonomistiem ir redzams un ko es kā neekonomists neesmu pavaicājis. Da? Es vēl tikai gribēju vienu nelielu komentāru par to, vai otrā līmeņa naudu vajadzētu ieguldīt Latvijā. Manuprāt, jā, es pilnīgi piekrītu Oregam, viens no būtiskākajiem veidiem, kāpēc otrais līmenis ir noderīgs, ir diversifikācija. Un tas, ko es no savas puses gribētu pateikt, ka tas nav nepatriotiski neieguldīt otrā pensiju līmeņa naudu Latvijā. Ja fonda pārvaldnieks investē ļoti nelielu daļu Latvijā vai neinvestē vispār, tas nenozīmē, ka fonda pārvaldnieks ir kaut kā... Apkalpo Amerikas ekonomika vai Vācijas ekonomika. Jā, jo nu, tā tas ir domāts. Tā ir labā praksa, ko iesaka darīt arī nu, vairākas starptautiskās organizācijas. Kā piemēram OECD bieži tiek pieminēts, ka pārmērīga aizraušanās ar investīcijām savā ekonomikā nav vēlama. Un īstenībā tā bija problēma otrā līmeņa pirmsākumos, kad ļoti daudz tika ieguldīts Latvijas emitētajos vērtspapīros. Faktiski tad jā, otrā līmeņa nav tiek izmantot, lai aizdot naudu valstī, kurā tas fonds darbojās, tas nekādā veidā nesaskan ar to mērķi, nelikt. Kādēļ ir šis otrais līmenis? Jā, līdz ar to. Jā, es arī varbūt vēl gribētu tādu lietu pateikt, ka mēs bieži arī aizmirstam pār vēl papildu tā kā bonusiem vai labumiem, ko tas otrais līmenis dot. Un tas ir pirmām kartām ir iespēja šos te uzkrātas līdzekļus mantot. Ja? Jūs nevarat mantot kapitālu, kas tiek uzkrāts pirmajā līmenī. Ja cilvēks nenodzīvo līdz pensijas vecumam, tad, nu, attiecīgi viss, ko viņš ir maksājis, sociālās apdrošināšanas iemaksas pirmajā līmenī ir zaudēts. Nu, nav zaudēts, protams, nu, tā nauda... Nu, ģimenē zaudēts. Ja. Un, kad cilvēks pensionējas, viņam ir iespējas vai no šos te līdzekļus pievienot pirmajam līmenim, vai... Otra opcija ir iegādāties mūža pensijas apdrošināšanas polisi, kas arī tā kā ļauj elastīgāk izmantot pensiju ienākumu un tajā skaitā ļauj priekšlaicīgas nāves gadījumā arī mantot atlikušo daļu. Jūs redzat, ka tas tomēr ir diezgan labs instruments, kas ne tikai palīdz kompensēt un diversificēt to pensiju, kas nāk no valsts, bet arī, nu, teiksim, dot papildu labumus. Šī daļa par to, ka var mantot, ja iegādājas mūža apdrošināšana, tā ir jau ilgāku laiku, bet kas tika salīdzinoši nesen ieviests, ka var mantot arī neiegādājoties šo mūža apdrošināšanu, ja cilvēks nomirst pirms pensionēšanas vecuma, tad var mantot visu kapitālu, kas ir otrajā līmenī. Iepriekš to nevarēja darīt, tas vienkārši tiktu pārskaitīts pirmajā līmenī. Līdz ar to, pat ja cilvēks vēl nav pensionējies, bet ir krājis otrajā līmenī, tā nauda nepazūdīs tā, ka tas notiktu ar pirmo līmeni. Skaidrs, mēs varam šo pierakstīt, tā teikt, kā apakštējumu pie otrā pensiju līmeņa pilnveidošanās un skološanās Jā. Procesa, vai ne? Labi, kolēģi, es teiktu, ka mēs esam šo tēmu pacēluši,
bišķiņ skāruši, varbūt arī kādam palīdzējuši mazliet rāmāk skatīties uz situāciju, kad tirgi šūpojas un kapitāls varbūt šobrīd neaug. Faktiski uzsist sev uz plecu un tā, ka principā es daru pareizi riskējot un ieguldot. Paldies, kolēģi, uz sadzirdēšanos citā skanošajā. Paldies. Paldies.